Esiet sveicināti ikgadējās Vanvietu koncertā. Es vēlos sākt ar ļoti silnu un mīļu un gaišu rīta sveicienu no Jūras Cālīgas. Šobrīd pulkstens ir 11 Bostonā, kur atrodas Jūras Cālīgas. Viņš jūs ļoti mīļu sveic. Viņš teica, lai tas notiek viss tā bez aplausas, jo tā ļoti mierīgi pulstoši. Es viņu, protams, neklausīšu. Un es jūs aicināšu, nu, tā kā Jūras šeit šoreiz nav, tad mēs aplaudēsim tomēr tai idejai par Jūru, jo Jūras ir tas, kurš ir aizsākt šo zvaniem kustību, un tātad arī Jūras esat šeit pateicoties Jūrim, tātad mēs tagad plaudēsim. Bet tad, kad viņš atbrauks atpakaļ, tad es jau teikšu, nē, nebija tā, nebija, visi bija vienīgi. Mēs uzreiz sākam, jā. Jau nes kuro gadu pēc kārtas, tas ir izdevies mums un izdevies jums atnākt šeien, un neiespējamais ir izdevies arī Kristīnai atmaitē savākt kopā tik daudz mūzīcas un savākt arī mūs un savākt arī jums. Kristīna, tur ir aizmūrītē, vēstnieks. Pēdotē, viņi ļoti grib sākt, es gribu ļoti runāt. Es te ticu, ka šodien jums būs ļoti daudz dažādu priecību mirļu, bet tie, kas ir atnākuši pirmo reizi, un jūs domājat, kur ir tie zvanieki, mēs jums jau teikt, ka zvanieki nav tikai māja cēsu novadā. Zvanieki tā ir kustība, zvanieki tā ir ideja, zvanieki tā ir, tas ir dzīvesveids. Tas nozīmē, ja jau reiz jūs esat šeit, tad mēs visi esam zvanieki arī jūs, lai mums, visiem zvaniekiem, šodien ir priecīgs koncerts. Tagad mēs to.